Re, viss ēters ir te! Jaunais Rīgas teātris jau mēnesi filmē televīzijas seriālu Aģentūra. Un filmēšanā piedalās visi teātra aktieri, studijas audzēkņi un teātra tehniskais personāls. Seriāla režisors ir Alvs Hermanis. Darbs pie šī kino projekta turpināsies vismaz līdz brīdim, kad skatītāji drīkstēs atkal pulcēties un teātra kolektīvs varēs atgriezties pie savas tiešās funkcijas – teātra izrāžu spēlēšanas. Viena no filmēšanas dienām vēroja Ilze Stranga. Jaunā Rīgas teātra skatītāja garderoba ēkā bijušajā tabakas fabrikā patapus reklāmas aģentūrā. Rosās cilvēki. Ir televīzijas kameras, tiek kārtot scenogrāfija un režisors Alvis Hermanis mēģina televīzijas seriāla Aģentūra epizodu. Unikāla situācija, ka seriāla producenti, nevis kaut kādi vagari producenti, kas sēž arī blakus montāžas telpā un saka, šeit pa garu, šeit mums nē, šito nesapratīs tie, to nesapratīs tie, ka mēs varam atļauties taisīt tā, kā mēs gribam. Tik neierast redzēt visus manus teātrā, aizskatuves kolēģus uz filmēšanas laukumu. Ar visiem mūsu skaņotājiem, gaismotājiem, skatuves čaļiem, ka visi ir, kā saka, iesaistīti. Seriāla darbības vieta būs šeit un tagad – Latvija, 2020. Gads. Sižeta notikuma ir izcināsies kādas Rīgas reklāmas aģentūras darbinieku un viņa līdzcilvēku vidē. Stāsts būs par pasauli, kura pēkšņi mainās. Kā arī par cilvēku mūžīgo un aizkustinošo vēlmi manipulēt ar citiem cilvēkiem. Es esmu tekstu rakstītājs, jau copywriters. Mēs abdīvi ar Andri Keišu esam tie vecie dinozauri, murkšķi, kas piedzīvoja savus labās dienas pirms gadiem 10-15 vai vēl sanāk. Bet tagad laika mainījušies un ir kaut kādas citas lietas, kas cilvēks uzrunā un kā tās uzrunā. Un to, kā tās uzrunā, mēs vairs nevaram īsti saķert. Kopīgā radīšana, tas, protams, ir JRT rokraksts. Tas, ka tu nedrīksti kļūt 100% nopietns, tas, man liekas, ir JRT stils. Un ka pie visdziļākās un tiešām arī mums, kā aktieriem, vissvarīgākās nopietnības ir jāsaglabā, kā saka, humora deva, lai tu nekļūst par sludinātāji, bet paliec par sarunbiedru. Žanrs, kaut kas pa vidu psiholoģiskam trillerim un detektīvam. To tā vaso domāšana tu nepazaudē? Nu, redzēsim, jau pats nevar īsti novērtēt. Nu, formāts ir cits un arī skatuves vai kadrā izrunāts vārds arī ir kas cits nekā lasīts vārds, un tur ir mazliet citi noteikumi, bet gan jau kāds asāks vārds paliks, es ceru. Seriāla filmēšana notiks visu vasaru, un tajā piedalīsies viss teātra kolektīvs. Pirmā sērija jau kolektīvā noskatīta, esot jaudīgi, atklāja aktieri. Seriāls pie skatītājiem nonāks rudenī. Ilze Stranga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.